cilvēki, kārtējais challenge tipa videoklips, bet šodien iespējams viens no traģiskākajiem videoklipiem, grūtākajiem, kuru piepildīt, bet mēs to izdarīsim. 60 km no Ventspils, kur mēs tagad esam, līdz Kuldīgai. Mums tas ir jāizdara šodien. Vienalga lietas, vējš, sitien pa galvām uzbrukumi, sāpes. Šodien mēs tiksim līdz Kuldīgai ar kājām. Mēs atradāmies tur. Nu, ceļš līdz tai vietai bija nedaudz ilgāks. Mēs vienkārši sākām tur filmēt. Var rekur paskatīties. Te es uzliku programmiņu, redziet, ar kur mērīsim, cik tālu mēs nogājām. Kāds rekur ātrums mums ir pašlaik 6 km stundā mēs gājām. Jā. Un tur mēs rādīsim ceļu. Arī jūs varēsiet redzēt, kur mēs ejam par tupelēm. Es visiem solīju, strīmos, es solīju pastāstīt par tupelēm. Tad tagad es pastāstīšu. Diemžēl šī nav reklāma, bet ja Adidas skatās, lūdzu, esmu gatavs jūs reklamēt. Es arī. Man ļoti iepatīkās. Man arī, jā. Jau pēc kaut kādiem 5 kilometriem man sāp pēdas. Un nav līdzējuši dažādas tupeles ir bijušas un man nepalīdzēja. Es internetā ilgi meklēju, cītīgi meklēju. Best shoes for long distance. Tādas es kaut kādu Googlā meklēju, search. Adidas Ultra Boost Light tupeles. Esmu jau testējis, es domāju pietiekami. Un es jums godīgi varu pateikt, šis ir mīkstākās un labākās tupeles, kādas es dzīvē esmu valkājis. Lūk. Šī tā izskatās. Redziet, kā atsperās. Ideāli. Tu tāda sajūta, ka tu staigā pa batutiem. Es ceru, ka viņas tiešām būs amazing un izturēs šito tālo gabalu 60 km kaut kur jāiet. Mēs izgājām kaut kur 5 naktī. Un mums plāns ir būt mājās. Nevis mājās, bet Kuldīgā līdz 9:00 vakarā. Kāpēc? Tāpēc, ka 9:00 paliek tumšs. Un negribas tumsā staigāt, nedod Dievs pa šosei. Pēc tam mēs parādīsim, ko mēs paņēmām. Ir lietus mētelis, ir atstarotāji vesti, viss ir ķipa. Ejam! Diemžēl tas nav īstais vidusceļš, tā ir iela tikai. Jā. Mēs jau esam, var teikt, ārpus pilsētas, redziet, te parasti arī govis kaut kur var redzēt zirgus. Rīt motivācija, cilvēki. Ja jums ir viss slikti, ejiet uz Zambes. Ejam tālāk. Roči, cilvēki, svarīgas ziņas. Mums ir liels, mēs tik daudz esam nogājuši. Mēs esam apmēram 1,5% jau ceļā. Vētra ir nereāli. Vienkārši nezin, kāpēc un no kurienes, bet tas, ja godīgs sačakarēja bišķiņ to vaibu, ja nebūtu vētra, viss būtu labi. Mēs jau esam, redziet, civilizācijā kaut kādā. Elvīra, bet problēma ir šāda, ka neredz ekrānu. Problēma ir šāda, ka ir 6:30 rītā. A, kāpēc man ekrāns violets? Tu pasies? What the f***? Jā, sāka berzēt šito vietre, kur te man arī. Un viņam, paldies Dievam, ir rekur plāksterīts. To tūlīt jāpielīmē klāt. Totālākā vētra, viss notiek. Nospiediet lajā ar jeb laika podziņu. Kāpēc? Jo šis ir kārtīgs izaicinājums. Ja kāds kaut ko nīd un muld, izdariet šo paši, pārbaudiet, vai tiešām tas ir vienkārši, vai tas nav vienkārši, un tad dirsiet. Bet pagaidām, liekas, ka 60 km ir kaut kas liels un daudz. Jā, tāpēc nospiediet pa to laiku, pieabonējiet kanālam. Jā, un nākotnē varbūt kaut kas vēl tāds būs, ja jums patiks, ja jūs motivēsiet.
Un tad mēs darīsim šitādas varbūt vēl trakās lietas, jā. Oh my god, tornado, vratiņ! Tornado, pacan! Nu, cerams, šis palīdzēs. 20 km attālumā būs nākamais veikals, un tie elvi, kas tur tikko bija pēdējais veikals. Līdz ar to viss, kas mums tagad ir, ir viss tas, kas mums būs. Tāpēc, ja gribas ēst, gribas dzert, ko nevienam neinteresē. Mēs esam oficiāli tagad bomži. Smūks skats vienkārši, reka, redzi. Mēs pašlaik esam, tu pat nezini, Ēvarta ciemā. Nice! Ēvarta ciems, un te ir kaut kāds alkoni. Alkoni? Redzi, cilvēl, alkoni. Jā, es nezinu, tur balkonis vai alkohols pārdod, es nezinu. Updates par pašlaik esošo ceļu posmu F1 stadijā ir sekojoši, redziet. Noietis ir 5,2 km, speed max ātrums bija 7, average 4 km stundā. Nu, pagaidām viss čiliņā, ziniet. Tāpēc mēs tā turpināsim iet. Ceļš ir ļoti garlaicīgs. Parādi. Paskatieties, pilnīgs! Nu jā, nu, tas ir viss, ko mēs redzam. Nekas te, tas ir lauki. Jā. Nu, updates par kājām. Man personīgi ir ideāli. Tas plāksteris palīdz. Nejūtu vairs kā bērži tajā vietā. Apmēram ap šito parasti man sāp pēdas jau. Man jau sāp. Tā kā man tagad nesāp, es esmu pozitīvi noskaņots, ka šis iet uz labo ceļu. Mēs esam pie Tārgales. Un ko es vēl gribēju pateikt? Tad, kad jūs brauciet nu, starp pilsētām ar mašīnām tur, vai autobusiem, jūs neizbaudiet šo, ko mēs izbaudam, ejot ar kājām. Kas tas ir, ko mēs izbaudam? Nu, burtis nav izbaudīšana, bet nu, tas ir, tā ir sastāvdaļa no ej. Es jūs nosītīs! Jā. Ko mēs neizbaudam vai izbaudam? Sūds makrel, kakas smirdoņi. Gavno. Tāpēc, ka pilns ar šitiem laukiem ir labībām, un tur liek tos mēslojums, un tāpēc smird pēc sūdiem viss te. Tas ir, tas nav normāli, nu. Pirms tam arī traktors mums brauc mugurā. Pilns ar zirgu sūdiem, reāli. Šādi te, lūk, kaut kā izskatās. Un jautājums bija šitāds man. Ko šie cilvēki, kuri brauc mums pretī vai garām, ko viņi domā? Ko tie divi idioti staigā ar kājām pa šosei? Viņi tiešām domā, ka mēs idioti laikam kaut kādi. Jē, vienam bulits! Vienam baina bulits! Kreči, cilvēki, ticēt vai ne, redziet? Es nezinu, kāpēc, bet šitā man nav seja, ka mēs esam latvieši. Es izskatās pēc Arizona State, US, California, Spain, Latvija. Mēs varam sēdēt šitā un svinēt lodēs. Kurš to būtu domājis, ka mēs būsim šodien lodēs vai kaut kad jebkad dzīvē? Jā. Updates par pēdām. Nesāp šeit nekas, bet pirksti galos, tā kā pirksti atmirst, es nezinu, kā to var pateikt, ne ķipas sāk durties. Tas pārkāpējs! Tas jā, menti, policija. Numuri jūs redzējāt, ātrum pārkāpējs nolādētais. Man ar skūteri neļauj braukt, tā viņš te brauc uz 150. Šitas ir viens no ēdieniem, kas ir, bet tas netiks ēsts tagad. Piedodiet, ja vētra spīd no pūša. Cilvēki, atcerieties, bija jūras vlogs, kur es rādīju. Un arī Strojcenē. Nekas nemainās kopš bērnības, un arī tagad es to saku vēlreiz.
mājās pagatavotās toster maizītes. Kas man ir līdzi? Ir līdzi no ģipa džempers, bikses un pāri sēdieni. Man arī ir tie paši čipsiņi, bet viņi ir noēsti jau gan rīz. Es nevarēju noturēties. Viņš jau mājās apēst. Jā, man ir lietus mētelis rekord līdzi, un tad man ir atstarojošā veste vēl. To es nevilkšu ārā, nu jūs ziniet, kā izskatās, nu tā kā celtniekiem. Bet tas nav tas, ko es gribu paņemt pīrādziņus. Tu tur maizīti sēdis pīrādziņus. Galvenais ēst veselīgi. Mēs ēdam tikai veselīgi. Jā, jā, jā. Tēlo, ka tu runā. Jā, mums jāsaprot, tas priklāk, ka dažreiz grūti saprast viņš. Jā. Kāpēc es smējos? Tu neredzēji, kā viņš skatījās uz mums? Viņš brauc ritī, viņš brauc garām un uz mums skatījās šino. Tāpēc es smējos. Crazy. Lopārs. Pajokam lopārs. Jā, mēs esam Udr Ande! Un jā, nu šī ir nākamā pietura, kuru mēs varam bišķiņu... Nē, pastāsts labā pa miskastēm. Atstaipīties, nu paskaties miskasti, reku, redzēt. Reku, strojceni tur stāv, reku, redzēt. Totālākā Udr Ande šeit ir, bet miskasti ir viskvalitatīvākā. Mums pat Ventspilī šitādas nav. Tālūk, nu apdeits, kas te notiek. 13 km ir tikai noiet. Pulkstenis ir rekur. +9. Kājas nīd un sāp. Laiks ir atkal izvēdināt pēdas un tad jāiet tālāk. Nekāds actions nenotiek, tāpēc sorry. Nav jums te ko rādīt, stāstīt, tur govis bija. Tas ir lielākais actions, tas kas lielākais te ir. Tas lielākais notikums, jā. Oh! Jāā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 
Piltene drīz beidzot šis miršanas pasākums beigsies. Nu, neveiksies, bet nu vismaz tuvāk būs. Šis ir murks. Enerģija jau zūd, bet nu par to mēs pēc tam parunāsim reāli. Kā es sāp. Un man liekas būs totālā pakaļā, jo nu tulznes ir nenormālākās un sāpes arī. Ejam līdz Piltenei. Kurš šitik stulbs nosaukums vienkārši izdomā? Sēž mājās pivarē, nu dzērķipa. Un domā, vai kā es nezinu, danči, a, nu tad es arī branči. Reku, trak brauc, ja kāds. Ja kāds nesaprot tulkojumu, trak ir traktors. Kādies? Un viņš te brauks, tu pieduries. No, tā izskatās trak cilvēki. Jā, tā izskatās trak, viņš iet farming simulātoru taisīt. Piltene. Pilsēta ar nākotnes cerībām. Ar jaunām konstrukcijām. Traktoriem. Un labām ielām. Man jābaidās ir. Nē, nu tumsā iet būt bail. Mēs meklējam veikalu un pašlaik nav veiksmīgs šis meklējums, tāpēc mēs turpinām iet un skatīties, kde magazīn vajag nopirkt plāksters un nezinu, kaut ko garšīgu. Updates par kājām, mirt gribas. Sāp, tulznes visur, kur vien var būt, ir. Es nezinu, kā mēs vēl noiesim, man jau gribas nosprākt.
Bratiņ, mēs nonācām pie Citro. Šis ir vietējais lielveikals laikam. Var redzēt, šis ir lielveikals, jā. Šis labs. Ejam iekšā skatīties, kā būs. Mēs bijām Citro, mēs bijām Lats. Nav plāksteri. Aptiek. Kaut kādā sūdmājā. Un priekšā zīmīt, sestdienās aptiek nestrādā. No šodien ir sestdiena. No visām dienām iedomājieties. Kas t***? A, ja cilvēks mirst, kur viņam iet tad? Mirt? Tas ir tik... Kas tas ir? Kur plāksters n***fīgi piltenē var dabūt? Tāds stulbums! Nu ir sūdri! Nu ir totāls sūdri! Oi! Tulzni totālāko! Eigani! Atrisināt problēmu tik šādi. Viņam bija šitāds skočs, nu ne plāksters, bet viņš bija divreiz platāks. Viņam bija viens tikai. Es ar nāzi reku šitai liku un sagriezu uz pusēm. Šis palika, bet man vajag divus. Tad es sagriezu vēl uz pusēm šito. Tālūk, un šis ir viss, ar ko ir jāizdzīvo. Viņš ir krietni pa šauru. Bet, nu, Piltene ir tik forša pilsēta, ka te aptiek sestdienās nestrādā. Šīnā. Ikaroču pakaļā, jo man vairāk viņi piepampuši. Oh my god, šis ir tik gīn. Es nezinu, kāpēc kāds, lai šito darīt prikolu pēc vienkārši. For fun. Bet reāli godīgi sakot, zini, kas ir viss sliktākais? Jā, es skatītājiem to nepateicu. Mums ir jāiet vēl minimums 30 km, visticamāk vairāk. Bet turpinājumā mums principā mēs esam trešdaļā. Un nākamie 30 km, kas mums ir jāiet, būs viss traģiskākie, jo šī ir pēdējā zona, kur ir veikals. Pa ceļam tur pat ciemi gandrīz neviens nav. Tāpēc tur ir tikai lauki un viss. Tas ir tas sliktākais. Tāpēc mērķis tagad ir, es tikko apēdu tostermaizītes, paēdīšu čips. Mēs tikko bijām latā. Nē, pagad topā. Nopirku šido. Jā, šis ir edibiņš. Nopirk šito, kas ir saldums. Un pēc tam mums ir jāiet vēl. Un jānopirk visticamāk ūdens. Un tas ir tas, ko viņš nopirk. Jo mums vairs nebūs principā iespēja tikt veikalā. Vispār. Pa ceļam ir zlēkas. Tur, es tur neiešu veikalā. Tur veikalam nosaukums ir baznīcas kroks. Tagad mēs iesim garām. Mēs garām iesim laikam. Tad jau var ieiet. Mums tur plāksteri. Tur nebūs plāksteri, tu esticamā bamšļi tikai. Un tad pēc tam mēs nogriežamies uz šosei, kur būs nākamā trešdaļa. Kurš murks? Nekad šo nedariet. Ļaujiet, lai idioti dara. Mēs. Bišķiņ aizrāvāmies Piltenē. Iegājām divos veikalos. Nezinājām, ko pirkt. Atnācām te. Paēst un salīmēties, kā jūs redzējāt. Un tad aizgāja, viņš nopirka krēmu, reāli sasmērēja pirksts uz pēdām ar krēmiem, lai neberzējās. Lai slīd. Jā, kā redzēt, es nomainīju uz čībām, man ir divas zeķes un čības. Es visticamāk šito arī kaut kāds, nu, centīšos kāds 10 km vismaz izturēt šitā. Sāp. Oh.
esam h**s znaju kur, bet desim ir pēc suda. Oh my god, kā smird! Tu man te tagad dirs! Es te reāli nav pat moments, kad jāpat viss pēc gabama! Oh my god! Tur pirmīt zirga pajūks ar to vezumu kaut kādu brauc. Man liekas, tas no viņa nāk. Okay. Tādi smirdoņi, reāli tā kā sūdi ar gumijas smakoņu kaut kādu. Fū! Jā, esam totālā sūdā, vairs nevar izturēt, vajadzēja apsēsties. Tas bija morkslēts šeit. Jā, es nezinu. Bet man liekas, mēs tāpat davilksim. Labāk nepaliek, paliek sliktāk. Redzēt, man ir čības, jā. Un divi zeķi pāri. Bet līdz ar to, tur ir pārgājuši tā kā problēmas. Nu, tā patām jūt un sāp un viss tas pats, kas pirms tam vismaz nespiež. Bet viss pārgāja uz ceļiem tagad te tā nīd, ejot visu laiku pa to tizlo betonu. Man tulznes ir visur, visur. A kas notiks, jo nu, pārsprāks. Kaut kas slikts būs. Vislabākais cilvēka gulēts ir maks 2 stundas. Jā. Tas ir vislabākais. Jūs domājat, mēs te nākam ar pilnu šito enerģiju? Ne. Šī bija sliktākā diena, kad iet, bet bija jāiet, jo jau pāris reizes bija atlikts dēļ laika apstākļiem. Nu, kāpēc es smērēju vienkārši ar krēmu, jo tas bija vienīgais, ko veikalā varēju nopirkt. Un es smērēju, lai mazāk berzējas. Tas ir vienīgais iemesls, bet šeit man nenormāls sāp. Šeit. Viņš tur var redzēt līniju, reka. Tā sāp, kad pieskarās. Sāp tā kā ar nazi iedurt kāds. Un katru reizi, kad tu kāp, ir tās sāpes. Un kā es ar viņam cīnos? Vienkārši ejot. Lagzdenes pilskalns, un tur ir tronis. Viņš tur dodas. Apkārt rekur šī ir venta rekur. Redziet. Un vēl joprojām ceļš. Viņš precīzi man der! Kas ir šis krēsls, jūs varbūt jautājat un uzdodiet. Nu, re, kur variet pauzēt un lasīt. Jā. Gaitič zenhetiče. Viņš ir 13. Jā. Tur, re, kur... Nu, šis krēsls, nu, okay, ja kāds nesaprot, varbūt. Šis krēsls ir gigantiskajiem mormoņiem domāts. Bija tādi agrāk šeit nostājies tuvāk tam krēslam, lai redz. Redziet, cilvēks nestāv klāt vispār šitam. Viņi bija gigantiski. Viņi bija milzīgi, viņi bija tie, tā kā tie zaļie ogres. Nu, Hulks varbūt jūs ziniet, kā izskatās, nu. Un rekur, nesen viens ir miris, viņam ir izrakts kaps jau. Un šitik milzoniks ir šis cilvēks vai būtne, nezinu, sauciet kā vēlaties, nostājies tur atkal. Un tad runā, ka cilvēks ir superior species, es nezinu latviski, kā tas ir. Cilvēks nav nekas.
viņš nav pārāks par citiem. Bet ko cilvēki izdarīja? Izmantojot chemicals, izmantojot visādi šos stulbās vielas, ēdienas, dzēriens un tur visādas stulbības, gamblings. Viņi izskaloja smadzenes un toxic waste. Un viņi izskaloja smadzenes un viņi nespēja, vienkārši viņi vielas nevarēja uzņemt tāds toxicity musars, ko cilvēku uzņem. Līdz ar to visi viņus noindēja un rest in peace, viņi vairs neeksistē. Tāpēc. Bet šis ir pēdējiem, kas jau nomira kaut kad nesen laikam. Cilvēki, tā ir ola! Mēs viņu šeit nelikām. Tas ir pēdējais pēctecis, nu... Šiem gigantiskajiem. Jā, tas ir pēdējais, viņš dzims no tās olas. Krišķi cilvēki! Man ir iespējams sūdīgas vēstis jums. Šis ir pašlaik, kas ir noiets. Tur ir vairāk, tāpēc, ka nu vēl rēķiniet ir ceļš no mājām. Vienkārši, nu es negribēju, lai rādu, kur es dzīvoju, ja, no kurienes mēs izējam, un tāpēc mēs sākām tur. Tā kā šo ceļš ir reāli kaut kādas 9,5 stundas mēs jau ejam. Nu, tas nav 100%, bet pašlaik mans ierosinājums ir tikt līdz zlēkām un braukt mājās ar autobusu. Jums ir jāsaprot. Nu nevar neko izdarīt, nu es cenšos. Saprotiet, es pēc tam nofilmēšu, kā mēs ejam. Nu reāli tā kā ompenis. Tā kā reāli cilvēki, kas tikko no tanka sprākstoši izkāp un bēg prom. Sāp, tulzns ir katrā pirkstā, pēdā visur ir. Tas fakts, ka mums vēl ir tik pat jāiet, nu tas nav reāli. Tas nav reāli. Mēs varam izturēt līdz zlēkām. Mēs varam provēt iet līdz tai pašai Kuldīgai. Bet jums jāsaprot tas fakts, ka mēs varam iekšēji tā griba ir, bet kājām ir tāds pain. Es negribu censties iet pa Kuldīgu, jo mums būs jāizgriežās uz Kuldīgas šosejas ārā. Un es negribu iet pa šoseju šitā. Šitā. Un tad šitā apsēsties. Ja, tu šito nožēlos iekās. Te vismaz ir tāds sānceļš, bet pa šosei man negribas iet. Izaicinājuma mērķis ir nu saprast, vai to var izdarīt. Un neviens no mums nevarēja zināt, ka mēs varam vai nevaram noiet. Tāpēc es ceru, ka cilvēki neapvainosies, nedusmosies, ja gadījumā mēs neaiziesim līdz galam. Jā. Šis vēl nav 100%, nu tā ir nu, tāda doma vienkārši, jo mums līdz zlēkām vēl jātiek. Mums vēl līdz turieni ir kaut kādi, nezinu, 7 km laikam. Pēdas jau nav vienīgais, kas sāp, jā. Nu tās tulznes. Ceļi sāp, šeit locītava vieta sāp. Jūs nevariet iedomāties, kā mugurā viss maliņas un kaulis sāp no tās smagās somas. Kas jūs domājat, tā soma reāli 1 kg sver? Pasaka, te ir vismaz 6. Vaig dzert, vaig ēst, vaig kur kameru un aparātūru likt un rezervas detaļas. No kāpēc tik ļoti liels tulznes ir? Vai tas ir vaina tupelēs? Vai tajā, ka mēs neesam gājuši tik ilgi iepriekš? Kas ir iemesls? Rakstiet. Bet mēs tikmēr. Mēs ejam tālāk. Es nevaru izskat. Čoks klībo. Katrs solis sāp. Es eju tā, kā man būtu piedirts biks. Jā, reāli. Tā ir, jā. Paļin. Un mēs šitik lēni ejam. Man liekas, man ir liela problēma. Es saku, man kaut kas ir šite ten iekšā kaulā, šitajā ten. Jo kaut kas tur arī geto basketā sākās, kas igrāja. Es domāju, nekas tas nav. Tagad even more. Karš viss ir bad! Viss ir bad! Pateikšu godīgi, šis ir stulbākais, kas dzīvē ir darīts. Mentāli līdz Kuldīgai tikt būt easy, bet kājas, pēdas neļauj tikt
uz priekšu. Plus es pirms tam teicu, ja šitā būs 70 gados, es labāk nedzīvoju. Jā. Līdz veikalam aiziet un sāpēs tāpat. Nākamais mērķis ir Zlēks pēc apmēram 5 kilometriem. Un tie 5 kilometri, man liekas, būs visgrūtākie šodien. Viņi jau velkās. Ai, ir sapna! Ai! Šite! Šite! Jā. Muskuls šitas! Oh my god! Šīs sēdēšanas ir liels kļūds, bet es viņām nevaru. Bet nevar nesēdēt, jo pēdas vajag, lai asins bišķi satak. Man liekas sūdī. Oh my god, es laikam sastīju to muskulu. Laiks iet tālāk. Kāpēc kameru ieslēdzam? Civilizācija izskatās tuvumā, jo tas nozīmē, ka Zlēks drīzumā būs šeit. Un, nu, man liekas, mēs esam izlēmuši. Mēs esam diezgan... Nu, mēs reāli brauksim mājās. Nu, tas šis nav normāli. Tas nav ciešam. Tas nav normāli, tāpēc piedodiet. Ja kāds varbūt cerēja, ka mums tas izdosies, neizdevās, tāpēc piedodiet par to. Bet, nu, mēs centāmies vismaz. Jā, ja godīgi bez... Citi reāli neko necenšās, viņi sēž mājās. Bez meliem mēs legit atdevām pilnīgi visu. O, pagā, reku! Kas tas ir? Kur? Tur! Civilizācija! Varbūt tur iezūmojot varēs redzēt, tur ir baļķi reāli sazāģēti. Tas ir gigantiskais gatpers. Mēs esam nonākuši Zlēkās, cilvēki. Iesim. Nu, īstais ir tur kaut kur, bet šeit ir soliņi beidzot. Jā. We made it! Mēs izlikām visu, ko mēs varējām. Un fināls sasniegums ir šis. Diemžēl tas, ko mēs sākumā domājam, mēs varbūt pārvērtējām bišķiņ savus spējas, bet es uzskatu tāpat, ka mēs esam daudz padarījuši, ņemot vērā to, kāds tagad ir sajūts. Murgains, nav izskaidrojams tās sāpes, kas tagad ir. Brālim piezvanīja, brālis atbrauks pakaļ, paldies viņam. Viņš gaidīs, ja viņš šitā kaut kā stundām, ne, man vienalga vēl. Galvenais, ka man nekur vairs nav jāiet. Atbrauks pakaļ brālis un mēs braucam mājās un viss. Un šis murgs ir beidzies, šis bija reāli sliktākais, grūtākais. Ko es esmu jebkad savā dzīvē darījis, bez jokiem. Tātad es jums gribu parādīt. Mājas ir šeit augšā, es tur negribu rādīt, jo tur rāda, nu, kur es dzīvoju reāli. Bet tur ir Ventspils, mēs esam šeit, Kuldīgi ir šeit. Kāpēc vispār likās, ka var noiet līdz Kuldīgai? No, tas ir gandrīz vēl tāds pats gabals, kā no šejienes līdz šejienei. Cilvēki, pie šī mēs beigsim video. Paldies, ka skatījāties, nolaikojiet, piebonējiet kanālam. Būtu ideāli, ja jūs to izdarītu. Es ielikšu screenshots ar to, kā mēs gājām, cik soļi ir noiet. Un jā, viss tas pārējais, ja kādam varbūt interesē tas. Vai es iesaku to kādam darīt? Nē. Viss stulbākais, ko reāli cilvēks var darīt savā dzīvē. Tāpēc, jā, bet tas ir jūsu izvēle, vai jūs vēlaties to vai nē, lai tas ir jūsu rokās. Paldies, ka skatījāties, mēs sēžam un gaidam, kad atbrauks. Pīsiņš. Kurš cilvēki ir pagājuši, nezinu, 10 minūtes kopš viģika beidzam. Un padalīties vajag. Sajūta ir reāli tā kā saslimst cilvēks. Kaulis lauž, tas tā kā drūdzis ir reāli.
Bet es gribu parādīt savu pirkstu reālies afigēli, kad es to redzēju. Tāpēc, ja kāds negrib to redzēt, slēdziet ārā. Paskatieties šito. Tas ir sēkreāli. Tā ir uz otras kājas un vēl citiem pirkstiem un papēdī vēl. Murks.